daļai Krievijas elite. Es domāju, var lietot terminu, viņi būvēt pēc mafijas principa. Ja tu neesi, kā saka, savējais, un ja tu šo te lojalitāti pazaudē, nu tad tevi liktenis kā Lukjaevam bijušām ekonomikas ministram vienkārši tu var nonākt cietumā uz pārdesmit gadiem. Nu, viņam tur bija kaut 9 vai 10 gadi. Sarunbiedrs ir Latvijas ārpolitikas institūta vadītājs un Rīgas Stradiņa universitātes profesors, politologs Andris Sprūts. Šobrīd it kā ir tas jautājums atgriežoties par, tā, par šīs dienas politiskajām aktualitātēm un tēmām ir jautājums par nu, šo te sarunu iespējamību. Cik lielā mērā mēs vispār nu, varam ticēt, ka nu, šīs sarunas ir iespējams, nu, es nezinu, Makrona sazvanīšanās ar Putinu un tam līdzīgi, vai tās patiešām ir sarunas un šīs prasības par Ukrainas neutralitāti un tam līdzīgi, ka tas, nu, vai tam vispār var ticēt? Gribētu cerēt, ka sarunas varētu būt to, lai novērst asins izliešanu, tas ir par uguns apturēšanu, bet šeit ir, protams, tās vairākās dilemmas no abām pusēm, bet ja mēs runājam par Krieviju, tad tieši jau asins izliešana ir tā, kas ir tā papildus šantāža vai tas instruments, ar ko Krievija grib panākt to savus mērķus. Un mērķis, nu, mēs šobrīd varam atkal domāt, vai tā ir Ukrainas pazemošana, Ukrainas līderības nomaiņa, Ukrainas teritoriju, kaut kādu kontroli, vai tas ir faktiski Ukrainas okupācija vai liels daļas Ukrainas okupācija. Tā kā neesot skaidrībai par tiem gala mērķiem, nu tad mēs arī atduramies pie tā, kas no šīm sarunām var arī iznākt. Jo, ja mērķis ir principā okupēta teritorija, tad Putinam nekāda īpaša lielā interese par kaut kādām sarunām var arī nebūt. Un tas viss ir tīri priekš Krievu vārdiem runājot pakazuhas, vai ne tikai parādīt, ka mēs tur kaut ko sarunājamies. Bet zināmas dilēmas ir, Putinam tā dilēma, absolūti, es domāju, ka šeit pat nekādu morāli mēs nevaram runāt, dilēma ir tāda, ka tie skati ar tiem līķiem Ukraiņu pusē un viņu pašu pusē, ka tas var sākt ietekmēt Krievijas sabiedrību. Jā, jo Postkos arī raksta, ka vienīgais veids, kā saglabāt seju, ir asaras uz vaigiem, pat ja tās ir krokodīļa asaras, arī krokodīļiem ir bērni un mazbērni. tieši tā. Tagad tā ir Putina dilēma. Nu vēl lielāk man jāsaka, ir dilēma Zelenskim un Ukrainas līderībai. Ja Putinam šī dilēma par to, kā tas sabiedrība uztvers, bet, protams, arī no tā izrieti viņa politiskā nākotne. Un te ir tas paradoks, ka tur jau ir tā prognozējumības grūtība, ka pieņemot to, ka viņš dara visu, lai viņš stiprinātu savu varu iekšpolitiski, izrādās, ka tas, ko viņš dara, faktiski ar to savu iekšpolitisko varu viņš var pazaudēt. Bet es neizslēdzu, ka šis racionalitātes elements, viņš jau klātesoši tur ir, un tāpēc tā dilema varētu pastāvēt līdz zināmam mēram, bet ir vienlaiks mēs redzam, ka asins izliešana ir nu, milzīgos apjūmos. No Ukrainas puses savukārt tā dilema ir tāda, ka vai tu paraksties, tu pārtrauc un tu runā par uguns pārtraukšanu, bet tajā situācijā tev ir jāpiekāpjas, tev ir jābeidzies gan liela piekāpšanās, bet tādējādi tu pasargā savu civiliedzīvotāju. Un tā ir absolūta morāla dilēma, kurai, nu, kas ir laikam līderības tāds augstākā līmeņa vai ne tests. Vai tu esi gatavs ziedot cilvēkus, cerot un domājot, ka tu var uzvarēt, vai principā tu ziedot cilvēkus, ņemot vairāk to, ka iespējams tu uzvarēt nevari. Un tās dilemas ir, nu, viņas ir ļoti sarežģītas. Un es domāju, ka, protams, ka šobrīd Ukraina cīnās un nav par to nekādi jautājumi, bet jautājums ir, par kādiem nosacījumiem mēs runājam. Vai tā ir neutralitāte, vai tas ir, tā ir Krīmas atzīšana, vai tā ir Doņetskas un Lugansas, tā saucamā republika atzīšana, un kādās teritorijās, kas aiztā vēl var nākt. Nu, tad ir jautājums, kā uz svarkaustiem mēs liekām to, kur tu ziedo savu valsti kaut kādā veidā, vai kaut kāds valsts elements, kas principāli pretī tai iepriekšējai politikai, bet vienlaikus to potenciāli glābi civiliedzīvotāju dzīvības. Un tā ir, nu, tā ir dramatiska izvēle lielā mērā. Un te, protams, ka Putinam ir tās izvēles stipri mazāk dilemātisks, un kā es teicu, tur tā morālā dilema nav principā īpaši nekāda, tur ir vienkārši viņa varas saglabāšanas dilemas jautājumi. Ukrainas gadījumā tur ir morālas dilemas. Protams, ir šis
nu, es lasīju Atlantika mantlī, kur vēsturi, tiek citēta vēsturniece Toronto un Oksfordas profesore bijusi Margarita Maksimiliana, kura saka, ka nu, pasaule vairs nekad nebūs tāda pati, ka ir sācies jauns un nedrošs laikmets. Respektīvi, mēs patiešām nu, jau šie, protams, ir tādi nu, izplatīti apgalvojumi šajās dienās, jo nav vairs iespējams saprast, kā raksturot to, kas notiek. Jā, taisnība ir, bet atkal, protams, kā mēs uz to skatāmies, ja mēs mazliet paskatāmies vēsturiski, nu, man nākās dažkārt šo atkārtot un es sakari, bet kad tad bija šī te cita ēra, kur tad bija šī stabilā ēra? Nu, ja mēs paskatāmies vienkārši 20. Gadsimtu, nu, vai 1900. Gadā, kad bija šīs daudzās lielās impērijas Eiropā, vai varēja domāt, ka 20 gadus vēlāk šīs impērijas būs sabrukušas? Vai 20. Gadā varēja domāt, 1920. Gadā varēja domāt, ka pēc 20 gadiem savukārt šīs impērijas, kas bija zaudējušas pirmo pasaules karu un faktiski bija sagrubušas, ka tās sadalīs Eiropu divās daļās? Vai 40. Gadā mēs varējām iedomāties, ka pēc 20 gadiem Francija un Vācija, kurā bija Vācu karaspēks Parīzē, beidos Eiropas ekonomisko kopienu un faktiski būs Eiropas integrācijas pamatā. Vai 60. Gadā mēs varējām iedomāties to, ka mēs runājam par šo te Ķīnas, teiksim tā, uzlecošo jau klātbūtnē globālajā politikā un visu dekolonizāciju. Vai 80. Gadā mēs varējām domāt, ka Dienvidslāvija sabruks, Padomu Savienība sabruks un mēs atkal būsim neatkarīgi. Protams, ka mēs varējām cerēt uz to, bet būsim godīgi. Es domāju, ka daudzi, teiksim tā, nu, tas bija vairāk tāds cerības stars gaisam, par ko mēs cerējām, bet es domāju, ka tā reālija jau bija tāda, kā viņa bija. Tad to, ja mēs skatāmies 20. Gadā un 22. Gads, no tad mēs esam redzējuši šos te šokus, vai tas ir bijis 11. Septembris, vai tas ir bijis jau šīs te Krievijas agresijas 8. 14. Gadā, tagad, protams, 22. Gadā. Absolūti mēs neizslēdzam, ka arī būs citas agresijas un citas muskuļu un ieroģu vadzināšanas un izrādīšanas, diemžēl, kas var pāraukt konfliktos. Tā kā, ja mēs atskatāmies pagātnē, es negribētu pārvērtēt arī to, ka tā iepriekšējā ēra, ka tā bija permanenti stabila. Viņi nebija permanenti stabili. Konflikti, bombardēšanas, kari tuvāk vai tālāk bija klātesoši. Varbūt, protams, ka Ukraina un Krievija ir tas, ka tas ļoti tiešā veidā aizskar mūsu reģionu, tas aizskar mūs, tas mūs apdraud, tas apdraud arī to kopienu, to līdzīgi domājušie kopienu, kurā mēs arī atrodamies. Kā arī Afganistānā, kā arī Irākā, kā arī Sīrijā. Protams, kā arī tur mēs esam emocionāli angažēti, bet skaidrs, ka tas angažētības līmenis ir daudz mazāks nekā tas ir Ukrainā. Tā kā skaidrs, ka šobrīd mums gribās izdarīt tos secinājumus, ka mēs dzīvojam pilnīgi citā ērā un daļai tā ir taisnība. Es domāju, ka to, ko mēs runājam par Eiropu, tas ir to apliecina. Eiropā ir cita ēra, bet nepārvērtēsim, ka lietas mainās, jo varbūt neizdarīsim priekšlaicīgi šon konkrēt šajā emocionālajā brīdī secinājums, ka starptautisko attiecību būtība fundamentāli mainīsies. Tas, ka ir mainījušās miedarbības starp valstīm ir tiepaši attiecībā ar Krieviju, pilnīgi skaidrs, tas, ka ir mainījusies Eiropa, pilnīgi skaidrs, bet par šīm iekšpolitiskajām tendencēm, pa globālo vidi, nu daudz lietas mainās ļoti lēni un faktiski varbūt pat virzās tur, kur viņas jau virzījās ar iepriekš. Augstā kara nosaukšanai attiecībā uz esošo situāciju. Par augsto karu, es domāju, ka mēs varam definēt, kā mēs gribam definēt no augstais karas, varbūt šeit tās vēstures analoģijas, kas mums atsauc zināmas līdzības. Tā ka no tā viedokļa konceptuāli mēs varam to izmantot, bet katra situācija nenoliedzam, kad ir arī atšķirīga un te ir arī savu risku, ko mēs redzam šī augstā kara ietvaros, ka no tās robežas tā savstarpējā miedarbība viņa daudz neskaidrāk. Jo Krievija ir viņi savu uzskata kā dziļi aizvainota un vienlaikas tur šis aizvainojums nāk kopā ar agresivitāti un vēl papildus tam visam nāk ar šī diktatora iespējams nu, tāda apsēstība par to, ko viņš atstās arī tajā savā vēsturiskajā mantojumā. Un tās kombinācijas, protams, kad ir sprādzieni bīstamas. Par kodoli ieročiem tieši tāpēc no vienas puses nevarētu dramatizēt, nevarētu pārspīlēt, jo kodoli ieroči mēs bija klātusoši augstā karā, mēs dzīvojam šī kodola kara ēnā.
permanente bija saucamais MAD, Mutual Assured Destruction, kurā mēs viens otru savstarp iznīcināsim, kurā bija raķets pagriezts pret dzīvojamām vietām, jūs šausiet, tā mēs šausiet vienkārši būtībā šī paša iznīcināšanās vai viena otra iznīcināšana bija arī atturēšanas elements. Šobrīd šajā ziņā ir ļoti daudz neskaidri. Mēs, kā saka, būvējam savstarpējo miedarbību un tagad skaidrs, ka viss tas, kas ir noticis, un tas ir izjaucis un radies ļoti daudz jautājumus. Negribētu dramatizēt, jo arī mēs skatāmies ļoti konkrēti, paaugstināt gatavību no četriem līmeņiem, nu mēs it kā runājam šobrīd par otro līmeni, bet pats signāls absolūti vedina domāt par to, ka nu, mēs dzīvojam daudz nestabilākā vidē kopumā, un tas nav tikai par Ukrainu. Tas ir par to, ka Krievija piespiedīs vai mēģina savu piespiest ne tikai no viņas, teiksim tā, baidīties, bet arī, ka, nu, ka viņi ir ka viņi arī iestāsies par to, ka tās viņas intereses, kā viņi to uztver, ka par tām ir, nu kā saka, par tām ir jābūt gataviem uz eskalāciju. Un ko tā, jūsuprāt, var nu, dot vai palīdzēt saprast Latvijai, kurā ir šī augstākā kara pieredze, atrodoties citā augstākā kara pusē? Ja mēs runājam par sevi, nu tad šobrīd jau var teikt, ka Nu, mēs visi esam vienā kopīgā katlā, nav šeit Baltija un skaidrs, ka lielis, ka mēs esam NATO ietvaros, kurā ir šis piektais pāns, bet tajā vienā katlā, ka man šeit vairs nav milzīgas atšķirības starp Baltiju, starp Vāciju vai starp kādu citu Eiropas valsti, jo skaidrs, ka eskalācija sākās vai palielinās, ko man tagad vēl negribētos, protams, kad domāt un par to, kā saka, sākt runāt, bet tajā pašā laikā izslēgt mēs sliktākos scenārijus nevaram. Nu, tas nozīmē, ka mums vispirms jāiemācās dzīvot šajā diskomfortā. Komforta vidē. Tā laikam ir tā situācija, kurā mēs bijām, teiksim, tā iemācīti 80. Gados, kad tika nokturīgts Korejas savio kompānijas lidmašīna, kad tika izvietots raķets arī Vācijā, kad 82-83. Gadā nu, bija tā situācija vēl Afganistānas notikumu un Krievijas vai Padomju Savienības agresijas kontekstā, ka mēs faktiski, nu, mēs gatavojamies, kur katru dienu. Nu, es kā bērns, mēs tik vest uz Liepājas bumbu patversmi, kurā mums kodola kara gadījumā būtu jābūt gataviem. Nu, skaidrs, ka šobrīd šī mentālai gatavībai ir jābūt, bet tajā pašā laikā mums jāiemācās ir attīstīt savu ekonomiku, līdz dzīvot, būt konsolidētiem tajā salīdzinoši emocionāli diskomforta vidē, kas izriet no arī visu pirms no mūsu kaimiņa aizvainojuma, agresijas, vēlmes, kā viņi to uztver vai kā viņš to uztver, kad viņš ir jāsadzird. Ja viņš savādāk nesird, tad visi instrumenti ir labi. Principā trīs čemodāniņi ir Krievijā. Viens čemodāniņš ir Putinam, divi čemodāniņi pārējie ir aizsardzības ministram. Šaipu, jā, un otrs ir ģenerālštāba vadītājam. Grasimovam. Principā pavēli, ja mēs tiešām runājam šajās te apokaliptiskajās kategorijās un scenārijos, tad pavēli izdod vadītājs, tas ir Putins. Bet tajā pašā laikā tam ir jāiet tālākie līmeņi. Es šobrīd absolūti negribu spekulēt, ko tas nozīmē, jo mēs arī redzam, Krievijas agresijas gadījumā ir gatavība izmantot dažādus līdzekļus, arī vērsties pret civilu iedzīvotājiem absolūti masveidā. Tā kā šeit, protams, ka čemodāniņš ir Putinam, bet nu, man vienlaikus arī tomēr ir tā sajūta vai cerība, kad ja tiešām situācija izvēršās līdz X stundai, nu, ka viņš pilnībā nav vienīgais lēmumu pieņēmējis par to, kas notiek. Vai tas var mainīt kaut kādā ziņā nu, Austruma Eiropas nu, lomu, jo Austruma Eiropā ir šī pieredze, nu, viņai nav šī te divu dažādo nu, politisko kultūru darīšana, kāds ir Krievija vai ir Rietumiem, jo vēl man jās, ka tas bija New Yorkers, kurš šodien rakstīja, ka Volodimirs Zeļenskis ir pilnīgi jauna tipa līderis politikā Eiropā, kāds mēs šobrīd nu, neredzam. Ne Makrons, ne viens no šiem, nu, mēs neatpazīstam tāda veida īpašības. Protams, karš rada varoņus, tas ir skaidrs, bet tas patiešām iezīmē nu, aprises kaut kāda pilnīgi cita tipa līderībai, kas ir nepieciešama. Un kas arī varētu varbūt nu, būt nākotnes politiskā līderība. Un ka tas arī iezīmētu varbūt Austruma Eiropas. Nu, mēs redzam Polijas lomu pašreizējā situācijā. Es ļoti lielā mērā gribētu piekrist un sliektos uz šādu pieņēmumu par to, ka mēs daļai atgriežamies pagātnē.
pagātnē, kurā visu laiku tev ir jābūt gatavam, kurā tev ir jābūt gatavam mobilizēt savu sabiedrību, kurā tev ir jāspēj emocionāli uzrunāt gan savu sabiedrību, gan arī ārējo vidi, ka tu nevari būt pārliecināts par to, kas notiek nākošajā dienā. Un skaidrs, ka mums varbūt šis te diskomforts, viņš ir bijis diezgan permanents. Mēs esam, ja tā var teikt, par savu šo neatkarības neatgriezieniskumu iestājušies, cīnījušies, stiprinājuši to gadiem. Mums nekad tas nav bijis pašsaprotami. Un es domāju, ka šajās situācijās tas vēl ir vien vairāk pastiprina, teiksim, šo te izjūtu par to, kad ir jābūt gataviem. Mums nav ne laika, ne telpas, ka mēs varam vienkārši no atslāpt tajā visā. Tā kā skaidrs, ka šeit līderība ir ļoti liela nozīme. Un es piekrīstu tajā ziņā, ka Eiropa ir kļuvusi daudz tehnokrātiskāk, jo to, ko mēs iepriekš runājam, ka visa Eiropas uzbūve, kādā veidā mēs miedarbojam ar citām valstīm, kādā veidā mēs slēdzam kompromisu, kādā veidā mēs deleģējam šo savu suverenitāti, kādā veidā mēs nodrošinām labklājību. Kvēles runas ir vairāk vajadzīgs tiešām šīm krīzes situācijām, tad sauksim arī tieši karam, vienalga, kā mēs to karu definējam, ekonomisku vai politisku vai diemžēl, kā mēs redzam traģisku Ukrainas gadījumā militāri. Bet skaidrs, ka Eiropa ir būvēta savādāk. Šobrīd tas noteikti tieši tā paver iespējas faktiski līderiem, kas ir daudz ambiciozāk, daudz gatavāk uzrunāt arī sabiedrības gan iekšienē, gan uz āru. Bet tas nenotiek dienas laikā. Tur varbūt es būtu arī piesardzīgs, ka sabiedrības jau mūsu identitāte nemainās. Neviens puses mums ir šī augstā duša, un mēs runājam, tāpat nav augsts dušs, tas ir lēts gabals, kas ir uzgāzies virsū un saspiedis arī mūs. Ļoti lielā mērā nerunājot par ukraiņiem, bet nu, nemainās jau identitāte dienas laikā tie mūsu pieņēmumi. Un es domāju, arī Vācijas sabiedrība, jā, šobrīd ir šoks, šobrīd ir gatavība iziet uz 2%, bet vienā brīdī es domāju, ka būs arī jautājumi labi. Nu, tas ir tā, ka palicis kaut kādas lietas pagātnē, un kā tad mēs mēģinām ar attiecības veidot, tai skaitā ar kaimiņiem. Tā kā es neizslēdzu, ka šeit būs vēl taustīšanās, ko es varbūt atgriežoties pie līderiem, nu man gribētu cerēt un domāt, ka beidzot NATO ģenerālsekretārs būs no Austrum Eiropas. Ka tas varētu būt jau tāds pirmais rādītājs vai vēstījums vai vēsim, ka tieši tā, ka faktiski mēs esam konflikta situācijā noteikti vismaz ar Putina Krieviju, un ka tur ir vajadzīgs cilvēks, kuram nav nekādu nu, teiksim, aizspriedumu vai ilūzija, precīzāk sakot par to, ar kādu Putina Krieviju šobrīd mums ir miedarbība. Bet ja šī propagandas mašīna arī šobrīd nu, izslēdz pieeju dažāda veida informatīviem avotiem, kas būtu tas nu, rietumu uzdevums, lai veidotu, es nezinu, nesauksim to par kontrapropagandu, bet vienkārši piegādātu brīvu informāciju tiešām par to, kas reāli notiek Ukrainā vai kas notiek pasaulē un kāda ir nu, reakcija. Es saprotu, ka es kā cilvēks, kurš saistīts ar kinematogrāfu, mēs vienmēr esam cīnījušies ar pirātismu un Krievija un Krievu cilvēki bija viena no tiem, kuri ļoti plaši patērē. Mm. Varbūt, ka šis nu reiz ir tas gadījums, kurā daudz kas būtu nu, legalizējums arī no rietuma puses, tikai tāpēc, lai šī informācija ir pieejama. Jo internetu jau izslēgt nav iespējams. Internetu izslēgt arī ir iespējams. Arī Krievijā ir bijuši šie uzstādījumi par internetu. Līdz ar to absolūti tāpat kā Ķīnā. Es domāju, ka mēs tuvojamies vai ir kaut kādi elementi arī pustotalitārām iezīmēm, kurā faktiski jau informācijas aprit, viņi ir ierobežota un arvien vairāk un vairāk šī te kontrola, mēs esam runājuši, ka šobrīd Krievijas sabiedrība vienmēr viņiem ir pieejama informācija. Nu, tas tomēr ir pietiekoši ierobežot, un tas ikdienas cilvēks jau, tas vairākums, arī pasīvais vairākums, viņš jau nemeklēsies aktīvi globāli internetā. Jā, Pēterburga, Maskava pilsētas izglītotā daļa, jā, un es pieļauju, ka šī izglītotā daļa arī ir ļoti liela daļa pasīvai, varbūt mazliet arī skaļāk ir pret šo, visu, ko viņi tagad redz un arī redz tos faktus, bet lielākā daļa Krievijas sabiedrība joprojām skatās televizoru, un tas, kas televizora ir, to viņi ir pieņem par patiesību. Es tikai tas, ko runā un raida tādi kanāli kā Dožģ vai Medūza raksta vai ko Twitterī Hodorkovskis un visi pārējie Krievijas opozicionāri, tas jūs pat neaizsniedz. Es domāju, ka neaizsniedz absolūti.
es domāju, ka absolūti tas neaizsniedz. Un tas neaizsniedz arī, divi iemesteļi. Viens ir tas neaizsniedz, tāpēc, ka tas neaizsniedz tīri tehnoloģiski. Un otrs ir, nu tomēr, jau, ja mēs runājam par komunikāciju, par propagandu un par tiem cilvēku sirdīm un prātiem, nu tev ir jābūt arī pretī sirdīm un prātiem, kas ir atvērtas. Un manuprāt, ka Putinam atkal diemžēl ne tikai priekš vispirms Ukrainas, diemžēl priekš mums, bet es pateiktu, diemžēl priekš pašas Krievijas, nu viņš ir uzbūvējis šo uztveri, kā komunikācija, kas ienāk savādāk, pat ja viņi aizsniegtos līdz tam Krievu cilvēkam, ka domāšana par to, ka mēs esam ielenkti, par to, ka notiek genocīds, par to, ka būtībā ar mums nav rēķinājušies. Nu, tas ir ļoti spēcīgi dominējoši un klātesoši strāvojums Krievijas sabiedrībā. Un šobrīd man pat ir grūti iedomāties, kam ir jānotiek, kāda ir jābūt tai attīrīšanai, lai cilvēka, lai vairākums cilvēku pamostos no tā kā no murga. Nu tad, ja mēs salīdzinām kaut kādas paralēles, tad no nacistiskās Vācijas atbrīvojās no šī murga 45. Gada 30. Aprīlī, kad Hitlers izdarīja pašnāju, bet vienkārši, ka nacistiskā Vācija tika sakaut. Un tad cilvēki sāk reflektēt uz savu pagātni, arī tas nenotika nemaz tik ātri. Ja tur vesela paaudze, tur... kamēr memoriālā kultūra tika izveidota un padarīta par ikdienas daļu, jā. Precīzi, tā kā arī Vācijas gadījumā, teiksim, tur vesela paaudze arī nākošā nonāca, vai ne, kur tikai 60. Gados sāk apzināties kaut kādas lietas un sāk izvērtēt, arī tai skaitā par holokaustu. Līdz ar to es domāju, ka es būtu ļoti piesardzīgs, ka ar konkrētiem tehnoloģiskiem instrumentiem mēs varam mainīt Krievijas sabiedrību. Krievijas sabiedrība var mainīties kaut kāda šoka rezultātā, kad tas faktiski notika 90. Gada sākumā, te ir tie paradoksi. 90. Gada sākumā, 91. Gadā bez Jeļcina uz tanka augustā, bez Krievijas sabiedrības Maskavas ielās, nu Baltijai es tomēr atļaušos apgalvot, ka to neatkarību būtu mums ļoti grūti būtu bijis izcīnīt. Ka principā jau tas liktenis ir tikai izšķirts ļoti lielā mērā arī Maskavas ielās, kas ir pie varas. Nu, pie varas palika Jeļcins un, protams, paldies Dievam arī viņa skatījums uz valstu neatkarību bija savādāks nekā tas varēja būt vienkārši militārai huntai, kas varēja lietot fizisko spēku, militāro spēku, lai vienkārši ar asins izliešanu palīdzību apspiest visu, ko varētu apspiest. Līdz ar to es, teiksim tā, nu būtu piesardzīgs par tādu vienkāršu tehnoloģisko risinājumu. Šeit ir jābūt šokam. Tas šoks, viņš noteikti savstarpēji saistīts starp āru un starp iekšu. Nu, gribētos domāt, ka tieši konflikts starp NATO un Krieviju nebūs, un mēs, teiksim tā, ceram arī uz to, jo nu, arī domājam, ka tas nu, it kā nav racionāli, protams, abām pusēm, bet tas nozīmē, ka nu, tas ārējais spiediens, kas padara arī šo dzīvi grūtāk, diemžēl, ikdienas parastajam cilvēkam ikdienā. Tas ir tas, kas kaut kur tas šoks varbūt sastāvējis nevis no viena liela, bet no daudziem maziem šokiem, ka tas, ko Putins ir uzbūvējis, par to sāks rasties jautājumu. Un ja mēs atkal skatāmies tomēr pēdējo gadu lielākos protestus un demonstrācijas, tad tās ir bijušas netik daudz jau par agresijām. Bet vai tas ir bijis 12. Gadā, tad, kad Putins vienkārši nomainīja Medveģevu un liela daļa sabiedrības teica, nu pagaidu, nu tomēr tas nav pasprabīt ģivesti, nu tā nevajadzētu notikt, tas nav taisnīgā lietām vajadzētu notikt. Un otrs, tad, kad arī pensijas vecuma palielināja, tad bija arī liela protesta, kas aizskāra ļoti plašu sabiedrības masu, kurā arī Krievijas valdība soli pakāpās atpakaļ. Tie ir tie šoki, kas, protams, izriet no ārējās, teiksim tā, miedarbības, no ārējiem signāliem un to, ko mēs daram, bet beigās pat Krievijas sabiedrība ar tā var teikt attīrīs arī no kaut kādiem arī pagādnes recidīviem, bet nepilnībā, jo atkal, Krievija var pat būt demokrātija, bet es domāju, šis lielvaras ģeržavnais ideja tā nekur nepazudīs. Viņi var izpausties dažādi, viņi var izpausties savādākā miedarbībā bez asiņainiem iebrukumiem kaimiņu valstīs, bet es domāju, ka kopumā viņi tāpat nekur nepazudīs. Šī izjūta par to, ka tu esi piederīgs pie lielvaras, šī ticība lielvarai, es nezinu, kam ir jānotiek, lai Krievijas sabiedrībā tas tiktu, teiksim tā, izņemts ārā un ka tā būtu normāla lielvara. Es domāju, ka šis paliks vienmēr šī izjūta par to, ka vienīgā draugums ir armija un flote, no tas ir tik dziļi sēdoši gadsimtiem, ka tur savukārt tā vēsture un tā vēstures analoģija un tas vēstures pamats, nu viņš ir klātesošs un būs klātesošs. Ļoti bieži pēdējās dienās arī tiek piesaukts 91. Gada augusta pučs, kā
Un jūs arī sakat, ka tas bija risinājums, kā Jeļcins nāca pie varas Krievijā. Ja mēs šo analoģiju izmantojam uz šobrīd, vai jūs redzat, ja tie ir hipotētiski šāds puči notiktu mūsdienu Krievijā, kas ir tie spēlētāji, kuri var nomainīt Putinu? Jo Jeļcins jau tajā brīdī tomēr bija redzams politisks spēlētājs. Jā, absolūti. Jā, šis jautājums ir vietā. Es neizslēdzu tādu varbūtību, jo gan to, ko mēs runājam par šiem čemodāniņiem un pogas spiešanām, ka nav gluži arī pat tā saucamo siloviki vidū, spēka struktūra vidū, pilnīgi vienprātība. Es domāju, to ļoti labi atspoguļoja FSB, federālā drošības dienesta vadītāja Narišķina minstināšanās, stostīšanās, ka viņš principā vēl varbūt tomēr dažas dienas varētu tā kā parunāties. Viņš jau zināja, kas sekos tālāk. Tā kā šeit tomēr ir zināmā veidā arī limiti pašā Krievijas elitē, bet daļai Krievijas elite, es tomēr varu lietot terminu, viņa būvēt pēc mafijas principa. Ja tu neesi, kā saka, savējies, un ja tu šo te lojalitāti pazaudē, nu tad tevi liktenis kā Lukjaevam bijušam ekonomikas ministram vienkārši tu var nonākt cietumā uz pārdesmit gadiem. Nu, viņam tur bija kaut 9 vai 10 gadi. Tā kā skaidrs, ka tur neviens riskēt arī ar savu likteni, savu karjeru, savu vietu nevēlās. Bet tajā brīdī, ja būs apziņa, ka tas var novest vienkārši pie pašiznīcināšanās, es neizslēdzu, ka pat spēku struktūru vidū var būt jautājumi. Nenoliedzam, kad ir jautājumi arī bija tikšanās ar ekonomisko flangu, ja tā var teikt, nu pilnīgi skaidrs, šī ķermeņa valoda nu, nebija tāda, ka Krievijas ekonomiskais flangs, no nu, vienas puses viņi ir izpildījuši visu, ko Putins ir darījis, un ģeopolitika vienmēr pārtrumpo ekonomiku, bet skaidrs, ka tik galā ar visu šo ekonomisko situāciju, kas šobrīd ir, nu, ir ļoti, ļoti sarežģīta, un to es domāju, ka apzinās. Tā kā nevar izslēgt to, bet precīzi atgriežoties pie tās otras jautājuma daļas, kurš tad ir Jeļcins? Man nav šobrīd atbildi tāda, jo ir jānotiek tiešām kaut kam milzīgi radikāli ir Krievijas sabiedrībā un atkal. Te ir atšķirība, varbūt te ir Putins, es negribu beigt spēks, bet Putin tas, ka viņš vāhjums tajā ziņā, ka viņš nav bijis ar to, viņš to īsti varbūt nav izdzīvojis. Putins aizbrauc no Padomju Savienības 85. Gadā. Viņš dzīvoja komfortabilā vidē, Drēzdenē, viņam bija viņa valsts, ko viņš pārstāvēja, viņam bija viņa karjera, viņam bija viņa veļas mašīna un komfortabla dzīve, kā viņš pats tur ir izteicies. Atgriežoties 90. Gadā, viņam vairs nebija viņa personiskā dzīve un viņa komforts, viņam nebija viņa karjera, viņam 40 gadniekam faktiski līdās pat nebija viņa valsts. Ja? Bet ko es ar to arī viss gribu teikt, viņš tam neizgāja cauri, bet viņš savādāk uz to skatās, un pat, ja viņš lielā mērā pārstāv un reflektē Krievijas sabiedrības intereses un tos strāvojums, kas ir dziļi sēdoši, vienlaiks līdz galam viņš nav bijis klātesošs un uztvērs to, ka Krievijas sabiedrībā ir brīži, kad var mainīties, un kad tas nenotiek viens dienas laikā ar Krievijas sabiedrību starp 85. Gadu un 91. Gadu un ar Jeļcinu stāngu 91. Gadā, tas nav gluži viens dienas jautājums, tas bija ilgstošāk procesa jautājums. Tā kā šeit, ko es ar to gribēju teikt, kad es neizslēdzu, ka vienā brīdī pat var nākt arī Aleksejs Navaļnijs, jo viņš ir tā tipa cilvēks, par ko mēs runājam. Cilvēks, kas faktiski ir kaut kur pat jeļcinisks savā harizmā un jeļcinisks savā uzvedībā un tajā savā figūrā, tā var teikt. Bet, ja mēs tomēr runājam vairāk par tādu galam apvērsumu, nu tad jau tad mēs... Tad nāk Hodorkovskis? Nē, es nedomāju, ka Hodorkovskis, ka viņam būtu iespējas nākt. Es domāju, mēs runājam tiešām par opozīciju, tad opozīcijas gadījumā Navaļnijs tomēr ir bijis neskatoties uz daudzām arī kritikām par viņu principiāls, par ko viņš ir iestājies, un varbūt, lai cik tas paradoksāli nebūtu, viņš ir kaut kādos brīžos pat bijis diezgan lielkrieviski šovinistisks. Ja mēs atskatāmies varbūt pārdesmit gadus atpakaļ nu, viņa politiskās karjeras sākums. Precīzi, tieši tā. Tā kā tur ir pat kaut kas kāda ir veidā... Kas ir ļoti labi atspoguļots dokumentālajā filmā, kas bija tikko Sundance Film Festivālā. Precīzi, tā kā jūs jau ļoti, ļoti labi tieši tā arī norādēt. Līdz ar to viņš tajā ziņā arī nav nemaz tik atšķirīgs. Viņam ir šie iekšējie gēni, kas lielā mērā viņam varbūt ļauj arī harmonizēties ar pārējo sabiedrību. Bet Hodorkovskis nē, absolūti, es domāju, ka tas nav iespējams. Hodorkovskim arī ir sava pagātne, kas nav vienkārši viss cieņa par viņu cietumu gadiem, par viņu cieņu, par arī demokrātijas atbalstīšanu, bet 90. Gados kļūt par oligārhu, kļūt par bagātāko cilvēku Krievijā, iziet cauri ekonomiskai krīzē 98. Gadā, saglabāt Jukos kompāniju,
atturēt to no ārvalstu kreditoriem un iegūt šos te visus aktīvus. Nu, faktiski arī tur bija diezgan daudz kritušo, ja tā drīkst teikt, dažajādā ziņā, kā arī Khodorkovskis tik 90. gados pie saviem miljardiem. Tā kā es domāju, ka Khodorkovskis asociējās ar to, ko faktiski Putins ļoti labi izmantoja, ka tas ir 10 gadi, kurā Krievija tik novesta pie pazemojuma, pie nabadzības. Ar to Putins nāca, un ne tikai viņš nāca spēlējot uz šīm te traumām uz 90. gadiem, bet viņš nāca ar tomēr kaut kādā zināmā veidā piedāvājumu viens ekonomisko un stabilitātes un labklājības atgriešanu, un otrs arī pie tā pazemojuma, ko Krievijā uzskatīja, ka Krievija ir atgriezusies pie lielvaru galda, kurā atkal, nu, ja viņa neciena vismaz, tad noteikti no tās baidās, un viņš liks baidīties. Un tas ir tas, kas atkal ir ļoti spēcīgs, un tur viņš savu pretnostāja 90. gadu šim te pilnībām, sabrukumam, pazemojumam, nabadzībai, ka tik pazaudēt gan impēriju, gan pazaudēt jebkādā labklājība sabiedrībā. Un Khodorkovskis asociējās ar to, un es domāju, no tā Khodorkovskis nu, nevar aiziet projām, un tur nav iespējas, manā uztverē, pilnīgi nekādas. Varbūt es kļūdos, bet nu, mēs runājam par prognozēšanu. Ja to, es domāju, ja teicam, tas ir galma apvērsums, tad nevar izslēgt, nu, kad ir tehnokrāti, kas tur ir bijuši, ir pat savā laikā šis teiciens, ka Igor Ivanovičs, trīs Igor Ivanovičs potenciāli varētu nomainīt. Igor Ivanovičs Sečins, Igor Ivanovičs Šuvājevs, Igor Ivanovičs Strelkovs. Būtībā tie visi ir negluži tie lielākie demokrāti, un neviens no viņiem jau nav tāds, teiksim tā, uz milzīgu sadarbību vērsts. Tikai jautājums, nu, no kura flanga, vai tas radikālāk flanga, vai no mazāk radikāla un vairāk tehnokrātiska flanga, bet būtībā turpinot šo te valsts stiprināšanas loģiku, autoritārismu zināmu loģiku, Džeržavas lielvaras loģiku, kurš tad būtu tas, kas varētu nākt pie varas? Jā, var nomainīt, bet es nedomāju, ka tas galam apvērsuma rezultātā tam ir radikālas izmaiņas, tam būs zināmas līdzības. Nu, ja tiešām šī šūmēšanās, šis šoks sakrājās jau lielā šokā un cilvēki ir ielās, tad es neizslēdzu, kad ar Aleksejiem Navaļnijiem ir iespējas iznākt no cietuma un arī kļūt par, teiksim, šādas kustības vadītāju. Beigās jau revolūcijas arī izšķir pilsētās, un pilsētās, es domāju, tam pašam Navaļnijiem, kā pat pierādīja savā laikā, vēl pirms Krīmas Maskavas mērijas vēlēšanas, viņam procents bija stipri augsts. Tas bija politologs Sradiņa universitātes profesors Andris Prūts un raidījums Brīvības bulvārs. Paldies! Paldies, Varīs!